Jo kopš mūsu valsts dibināšanas uz lielās politiskās skatuves allaž bijuši arī zemgalieši. No Zemgales nākuši nevien pirmie četri valsts prezidenti, bet arī divi Saeimas priekšsēdētāji. Pirmā Saeima tika ievēlēta 1922. gada 7. un 8. oktobrī. Gluži tāpat kā mūsdienās, arī toreiz vēlētājs uzrunāja reklāmas, un izvēle nebija nemaz tik viegla. Šķiet, ka Saeima atšķirās ar augstu politisko kultūru un augstu politisko diskusiju kultūru. Saeimas deputāti atšķirās ar ļoti augstu izglītību, ļoti lielākai daļai Saeimas deputāti. No 100 deputātiem bija augstākā izglītība, bija arī dažādas speciālas izglītības, un Saeimas deputāti atšķirās ar izcilām dažādu valodu zināšanu. Pirmās Saeimas priekšsēdētājs bija jelgavnieks Fridriks Vesmans, kurš uzskatīja, ka vispirms ir jārada pirktspēja laukos, un to iespējams panākt, attīstot piensaimniecību un cūkopību, kā arī uzlabojot graudu ražas. Panākt nospraustos mērķus gan nebija nemās tik vienkārši. Sociāldemokrāta Kristapa Eliasa dēls vēl šodien apbrīno tēva spītīgo raksturu. Jo viņš īsti sākts tiesāt. Un likt cietumā pie Nikolaja II pa 1905. gadu. Tad Ulmans arī ieliktos sociāldemokrāts uz kādu 2-3 mēnešiem Liepājas nometnē, bet izlaid pēc tam, un tad ja viņi varēja dzīvot normāli. Nu, 1951. Gadā par to varu viņu notiesājumu izsūt uz 10 gadiem, izsūtīju uz Sibīriju. Saeimas darbība tika pārtraukta 1934. Gada 15. maijā. Izstāde, kurā apkopots vēsturiskās liecības par Saeimas darbu, ieder Telesa vēstures un mākslas muzejā apskatām līdz aprīļa beigām. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.